daudz haipa, polāri pretēji viedokļi, bet arī es iemetīšu savu artavu Nothing Air One austiņu apskatu katlā. Pirms sākt apskatīt šīs austiņas, es piedāvāju nelielu ieskatu vēsturē. Nothing Air radīja viens no telefonu zīmola OnePlus dibinātājiem. Tad viņiem bija kašķis un viens no radītājiem aizgāja prom no OnePlus, lai sāktu savu nākamo projektu. Un voilà, top uzņēmums Nothing. Un tā pirmais produkts Nothing Air 1. Protams, ka te ir spēle ar vārdiem, solījumiem un mārketingu. Bet vai zem šī visa haipa slēpjas arī tiešām labs produkts? Gan jā, gan nē. Man bija lieliski iespēja vairāk kā mēnesi dažādos griezumos šīs austiņas testēt, un šis bija viens sasodīti pamatīgs tests. Austiņas ir aktīvās skaņas izolācijas bezvadu austiņas, kuras ir pieejamas zem maģiskās 100 eiro robežas. Šobrīd šķiet, ka vienīgais oficiālais tirgotājs Latvijā ir LMT, kur šīs austiņas maksā 99 eiro. Tieši tikpat, cik paša Nothing mājaslapā. Šo austiņu iepakojums ir diezgan nestandarta, un arī atpakošana nebija diezko standarta. Gan ļipiņa nenostrādāja, nācās sačakarēt visu iepakojumu, bet, kad biju ticis iekšā, bija jau krietni labāk. Tīri glīts un tīkams iepakojums. Nekā lieka, viss kārtībā. Runājot par dizainu uzbūves kvalitāti, uzreiz ir jāsaka, lai arī dizains dalīs viedokļus, noteikti tās ir uzbūvētas iespējams daudz labāk par jebkuru Apple produktu. To es salīdzinu atceroties, cik principiāli Apple bija par savu produktu uzbūves kvalitāti un cik nostrādāti produkti bija gan ārēji, gan galvenokārt iekšēji. Steva Jobsa biogrāfijā ir šī te apsēstība labi aprakstīta tieši, kāpēc tas tā ir. Vai tas vēl ir saglabājies mūsdienās? Domāju, ka galvenajos produktos noteikti, bet austiņām, var būt. Un kāpēc šīs te austiņas ir vismaz tādā līmenī? Jo, redzi, lai radītu caurspīdīgu produktu, ir jāspēj tīri tehnoloģiski noslēpt līmējuma vietas, līmes paliekas, un visam ir jābūt nevis perfekti, bet pārcilvēciski precīzam. Un šīs austiņās nevar redzēt nevienu vietu, kur būtu kaut kas netīrs, kaut kāds līmes pikucītis palicis vai vēl kaut kas. Viss ir uzlikts gandrīz uz dēlnas un visiem par apbrīnu. Ja kastītei tas vēl tur tā, bet austiņām tik sīkai vienībai tas noteikti ir iespaidīgs veikums. Kas man nepatika, ir fakts, ka uz austiņām nekur nav īsti norādīts skaidri un nepārprotami, kura auss ir kura. Jā, ar krāsām var izpīpēt, ka sarkanais aplītis labajai austiņai un baltais kreisajai. Kastītei arī tās turās itin labi, magnēti ir stipri. Austiņas īsumā ļoti ātri spēj savienoties ar ierīcēm, un kā jau iepriekšējā video es sāku, tad tagad arī šīm dzīvā sapārošanās. Šīm austiņām ir iespējams Google Fast Pair savienošanās. Pāris spiedienu Bluetooth iestatījumus un lieta ir darīta. Papildus gan ir jālejupielādē Nothing Air aplikācija, par kuru sīkāk nedaudz vēlāk. Visā austiņu lietošanas un testēšanas laikā ļoti iespaidīgi turējās Bluetooth savienojums. Austiņas ir ar Bluetooth 5.2 savienojumu standartu. Tiesa, ja mūzikas atskaņošanas ierīcei tāds nav, tad tās pārslēgsies uz mazāk stabilu Bluetooth, kas varētu brīžiem raustīt savienojumu. Tomēr ar 5.2 nevienā brīdī nebija pārāvumi savienojumā. Šo austiņu kontekstā visvairāk šķēpi tika lausti tieši skaņas kvalitātes segmentā. Bija apskatnieki, kuri totāli nozākāja skaņu. Bija tādi, kuri slavēja. Es savukārt varu teikt, ka nevienai no šīm nometnēm īsti nav taisnība. Pirmkārt, 1,6 mm driveri. Tas ir diezgan nestandarta izmērs. Piemēram, nesen apskatītajām šīm te Jabra LI3, tie ir tikai 6 mm, un šos te lielos driverus šais austiņās var jūs. Tie dod tādu patīkamu un skaļu skaņu. Basi ir pietiekami apjomīgi, un jāsaka, ka, lai arī nav perfekta skaņa, tā ir pārsteidzoši laba. Noteikti tiem, kur iegādāsies šīs austiņas, tā patiks. Austiņām nav īpaši daudz variāciju ar ekvalaizeriem, ko tai pamainīt, bet tās pāris opcijas, kuras ir, sniedz pietiekami atšķirīgu kontrastu gan basu pastiprināšanai, gan vokāla izcelšanai. Es personīgi konstatēju, ka parastais skaņas profils ir visneizteiksmīgākais. Un principā iestatīju Bass Boost, lai arī bass ir bez apjoma. Un tā arī klausījot. Un man patīk šo austiņu skaņa gan mūzikā, gan video baudīšanā. Tāpat kā īstenībā arī klausoties sarunas. Jā, basiem pietrūkst tāda samtaina apjoma, un tie ir ļoti līdzīgi Jabra veikumam, respektīvi, ka tie precīzi sākas un precīzi beidzas. Bet kopējais skaņas profils arī ar visu Bass Boost bija diezgan patīkams, un neviena no zonām, ne basi, ne vidi, ne augšas, neleca pārāk traki ārā no kopējā visa šī austiņu skanējuma balansa. Aplikācija gan Nothing ir diezgan paplika.
Es saprotu, principā, minimālismu un tā, bet zem minimālista dizaina var paslēpt vairāk. Nothing ir izdomājuši šo līniju ieturēt visā. Pāris opcijas, nedaudz info par pašām austiņām, kas man nepatika, bija ļoti lēnais atjaunināšanas temps lietotnei un austiņu firmvēram. No tā, ka ļoti lēni atjaunoja lietotni un austiņas. Plus vēl moments, ka ja pavirzīja kastīti nedaudz tālāk no telefona, tad viss process jāsāk no sākuma. Bet apsveicami, ka galvenās lietas par austiņām ir ātri un ērti sasniedzamas. Gan ANS iestatīšana, gan ekvalaizera atrašana. Principā viss, kas ikdienā nepieciešams. Lietot šīs austiņas bija ļoti ērti. Šis ir noteikti ļoti tiešām ērtas austiņas, un man vienīgi pietrūka iespējas iestatīt, ko katrs pieskāriens dara austiņās, bet kopumā jau pēc noklusējuma iestatītie žesti bija daudz maz saprotami. Lai arī nevienmēr precīzi, tomēr saprotami. Viss skāriena atpazīšanas lauks austiņu kātiņam ir diezgan plašs un dažādos veidos pieskaroties, tās saprata, ko tieši vēlies panākt. Un tas ir kaut kas, ko citi ražotāji vēl joprojām nespēja atrisināt, un tur nepieciešams precīzāk nospiest to, ko vajag. Tie žesti, kurus vēl aplikācijā neatrast, ir tas, ka skaļums regulējas pavalkot uz augšu un uz leju pa austiņām, 2 pieskārieni ir pauze, vai atkal atskaņot, 1 pieskāriens nedod neko. Ir automātiskā pauze, un tās arī ir principā pa lielam viss. Tā ka es teiktu, ka lai arī ko aplikācijā tu gribētu darīt, vairāk par vienu reizi tajā nav jēgas līst, jo tur pa lielam iekšā nav ko darīt. Skaņas izolācija ir pirmais lielais klupiens šīm austiņām. Ja viss iepriekšējais vairāk vai mazāk ir matu skaldīšana, jo skaņa ir laba un lietotās ir ērti un diezgan intuitīvi un tās ir ērtas, tad ANS ir pirmais lielais abloms. Tas nabagas tik ļoti centās visu laiku pielāgoties apkārtējiem apstākļiem, ka šķita vienā brīdī traucējoši ar savu neizlēmību. Reāli tīni staķikā hotdoga mērcītis ātrāk izvēlēsies nekā šīs austiņas bloķējamo frekvenci. Un to es saku pēc precīzi 4 lidojumiem lidmašīnā un ar daudz maz vienādu skaņas profilu apkārt. Šīm austiņām gāja ļoti grūti. Nereāli grūti saprast, ko bloķē. Tad laida caur stjuartu runāto, kas ir labi, jo to info teorētiski vajag dzirdēt. Bet tad pēkšņi vispār neko nelaida cauri. Tad atkal neko no paziņojumiem nevarēja sadzirdēt un rūkoņus, bet tikai tad kaut kādā brīdī motoru rūkoņi. Tad atkal kaut ko pa vidu un tad beigās atkal vispār neko, ārprāts gāja ļoti bēdīgi. Un jebkurā no 3 režīmiem. Brīžiem es pat vairs nesapratu, vai ir ieslēgta skaņas izolācija vai nav. Pilsētvidē tomēr bija jau nedaudz labāk. Laikam, ka tas frekvenču diapazons ir vienkāršāk uztverams, nemaz nerunājot par būšanu mājās, kur vispār bez problēmām. Bet jā, ANS galīgi nav līmenī. Ties pēc visām lidošanām tikai iznāca programmas kārtējs atjauninājums, kurš tiesa vispār neskāra šo lietu. Laikam Nothing vēl nav saņēmuši pietiekami daudz kritikas par ANS veiktspēju, bet tā kā šī ir lieta, kuru var izlabot ar sistēmas atjauninājumiem, tad es šobrīd caur brīlēm lūru uz Nothing un ceru, ka viņi šito salabos. Nothing savā mājaslapā lepni ziņo 34 stundu austiņu darbības laiku, bet neiekrīt šajās lamatās. Tas ir laiks bez ANS, jeb aktīvās skaņas izolācijas. Ar aktīvo skaņas izolāciju ir tikai 24, bet patiesībā pat tik nav. Interesanti, ka nekur Nothing materiālos nav īsti norādīts, cik stundas tur vienas uzlādes austiņas un cik reižu kastīte tās uzlādē. Pēc manis testētā viena uzlāde ir apmēram kaut kāds 2,5 stundas klausīšanās ar ieslēgtu skaņas izolāciju. Lidojumu Rīga-Vīne tās knapi izturēja. Kastīte spēja uzlādēt vēl apmēram 8 reizes, kas kopumā dod kopējo austiņas darbības laiku krietni zem 24 stundām, jeb apmēram kaut kādas 20 stundas. To pēdējo reizi es apmēram piefantazēju, jo pēc 7 uzlādēm šī keisiņā vēl bija palikuši apmēram 10% baterijas. Tā ka jā, kas noteikti iepriecina īstenībā ir salīdzinoši ātrais kastītes uzlādes temps gan vadā, gan bezvados. Un bezvadu uzlāde noteikti ir plus šīm te austiņām. Nesen apskatītās šīs te Sony C500 nepiedāvāja šādu iespēju, pat ja cena ir tāda pati. Ko ta kopumā par šīm te austiņām var teikt? Tām ir ļoti laba skaņa, ērta lietošana un tās ir ērtas. Skaņas izolācija klibo, baterijas darbības laiks ar vienu uzlādi ir maigi sakot vājš, un vai šīs austiņas būtu mana pirmā izvēle? Zinot to, ko es zinu pēc testēšanas, es izskatītu vispirms citas iespējas. Bet, ja gribas atšķirties no lielās masas, tad es teiktu, ka šis noteikti ir viens no ērtākajiem, dizainiski atšķirīgākajiem risinājumiem austiņu tirgū, kuras neizskatās kā štancētas uz vienas lentes. Nothing noteikti iet pareizajā virzienā, un priekš pirmā produkta iespējams, ka šis ir pārāk skarbs apskats. Bet brīdī, kad kompānijas piedāvā tik daudz dažādus variantus mums kā patērētājiem, ir jābūt labi informētiem, kam atdosim savu naudu. Ar to tad es arī šo video pabeigšu. Es no sirds saku paldies saviem patroniem un YouTube memberiem, kuri atbalsta satura veidošanu. Noteikti tas tev nemaksās neko. Nothing nospiest laiku zem šī video vai pat abonēt kanālu. Un uz promiešanu noteikti ieči kaut kādu no YouTube ieteiktajiem video, un mēs ar tevi tiekamies jau kādā no nākamajiem video. Atā!